Centrālajā vēlēšanu komisijā šorīt ieradušies trīs jaunās vienotības pārstāvji. Saraksta līderis, pašreizējais Eiropas komisijas priekšsēdētāja izpildvietnieks Valdis Dombrovskis, Sandra Kalniete, kura Eiropas parlamentā līdz šim ievēlēta trīsreiz, kā arī Saeimas deputāte Irma Kalniņa. Saraksta otrais numurs Krišānis Kariņš pašlaik ir komandējumā ārpus Latvijas. Nepilnas pusstundas laikā visi 18 jaunās vienotības kandidāti uz Eiropas parlamentu piereģistrēti. Viņu skaits gan divkārt pārsniedz Latvijas vietu skaitu. Jaunās vienotības saraksta līderis uzsver, mērķis ir iegūt vēlētāju atbalstu trim deputātu vietām. Tieši tāpēc, ka Latvijā ir tikai 9 vietas, ir ļoti svarīgi, kādi deputāti šīs vietas ieņem, lai tie tiešām cilvēki, kas cīnās par Latvijas interesēm, un lai arī ir pieredze un ietekmi to efektīvi arī īstenot. Un jārēķinās ar to, ka ļoti daudz lēmumu, kas tiek pieņemta Eiropas Savienības līmenī, ietekmē arī Latvijas iedzīvotāju ikdienu. Šobrīd Baltijas valstīm, Polijai, lielākais diplomātiskais uzdevums ir pārliecināt pārējās Eiropas Savienības dalību valstis, ka Ukrainai nedrīkst apsīkt munīcijas krājumu, ka Ukrainai ir nepieciešams finansiālais atbalsts. Partija, kustība par, kura šajā saimā savukārt nav pārstāvēta, par sava saraksta līderi savukārt izvirzījusi ukrainieti Ivanu Volučiju, kura ir gan Ukrainas, gan Beļģijas pilsone. Volučija strādā Eiropas parlamentā. Viņa ir Eiropas parlamenta politiskās grupas Renew Europe kopienu projekta vadītāja un saka, ka ir gatava pārstāvēt nevienu Latvijas vēlētāju intereses, bet arī kļūt par Ukrainas balsi Eiropā. Kopā ar Latviju mēs nosprādīsim konkrētus soļus, kā palīdzēt Ukraiņiem uzvarēt. Tā ir mūsu lielākā prioritāte. Otrs saistīts ar to ir strādāt pie sankciju pastiprināšanas, uzraudzīt esošās sankcijas un vienlaikus, protams, par mūsu lielāko sapni nākotnē, par Ukrainas pievienošanu Eiropas Savienībai, cik vien ātri un glūdi iespējams. Nu, mums ir galvenais mērķis ievēlēt Eiropas lietu lietpratēju ukrainieti Ivanu Volučiju Eiropas parlamentā, lai tā būtu Latvijas un Ukrainas kopīgā balss Eiropā. Partija uzskata, ka šāds piedāvājums varētu piesaistīt vēlētājus neatkarīgi no pārstāvētās ideoloģijas. Zandozo Balodi Ivorža Pickis, Latvijas televīzija.